pats izvēlējos studēt, jo gribēju darbu ar cilvēkiem, kurš patiesībā apvienotu arī ķīmiju un bioloģiju. Skolā man mums tik ļoti nepatika ķīmija. Ķīmiju sāku iemīlēt tikai pašās vidusskolas beigās. Sākumā likās, ka es iešu uz valodām, tomēr dzīve aizveda pavisam citos ceļos. Un likās, ka farmācijas studijas taču ir tikai ķīmija un tāda medicīna, un ka tas būs ļoti sarežģīti. Protams, viegli nav. Tas ir jāsaprot katram, ka dodoties soli tālāk universitātē nevienmēr būs viegli. Studijas pašas par sevi bija ļoti interesantas. Atceros, ka sākumā nobijos, ka ar kursa biedriem sākumā skaitījām. Ak, Dievs, ir 7-8 dažādas ķīmijas, ko mēs mācīsimies, un tas būs tik garlaicīgi un tikai tas. Bet pirmkārt, tā dažādība ļoti patika, tās klasiskās, krāsainās reakcijas, darboties laboratorijā, saprast ne tikai to, kas ir uzrakstīts uz papīra, tā reakcija, bet arī to, ka tu fiziski viņu veic, un tev daudz vieglāk saliekas tas kopā, kāpēc un kas un kā. Ļoti patika farmakoloģija. Šobrīd arī mācu farmakoloģiju, laikam tik ļoti patika, ka nespēju no viņas atkāpties. Un farmakoloģija, tas ir tas pamats, tas ir par zālēm, par to, kā viņas darbojas cilvēku ķermenī, kā viņas lieto, kā labāk lietot, lai tas būtu drošāk pacientam. Un prakses bija dažādas, bija arī slimnīcas aptiekā, kur devāmies uz slimnīcu apskatīties, kā tad ir iekšējā slimnīcas vide, kur darbojas farmaceiti. Prakse bija arī vienkārši darboties kā patstāvīgam farmaceitam aptiekā. Prakse bija arī rūpniecībā, devāmies skatīties, kā tad lielās rūpniecības Latvijā, kas ražo zāles, darbojās. Studijas notiek jaunākā. Ēka ir nesen uzcelta, ļoti jauna, ļoti patīkama, jaunām laboratorijām, jaunām iekārtām, viss ir tik brīvi pieejams. Un studenti studiju laikā var paši veikt savu zinātniskos darbus. Visas šīs laboratorijas iekārtas ir brīvi pieejams. Ja studentam ir ideja, viņš droši var doties un to darīt. Tāpatās ir Erasmus, ir pašpārvalde, ir tik daudz lietas, ko darīt arī ārpus studijām. Farmaceita darbs ir ļoti daudzveidīgs. Pati šobrīd mācu farmakoloģiju ārvalsts studējošiem un paralēli strādāju aptiekā. Tāpatās ir ļoti daudz iespējas, kur farmaceits var strādāt. Tā var būt rūpniecība, ražotne, laboratorijas, pētniecība. Lai kļūtu par farmaceitu, pirmkārt jau jābūt tai vēlmei, pašpārliecinātībai, ka to grib darīt, visu var iemācīties. Un, protams, ir jābūt ļoti iecietīgam un pacietīgam, kā arī ar vēlmi palīdzēt citiem un darīt savu darbu labi. Farmaceits ir tas solis no cilvēka, vai drīzāk solis no pacienta līdz veselam cilvēkam.